Re! Viss ēters ir te! Diriģents Atvars Lakstīgals šo koncertu gaidīs ar īpašu svētku sajūtu, jo pirmkārt jau esot laime, ka koncerti atkal drīkst notikt. Turklāt šī programma īpaši gatavot, lai klausītājiem un arī pašiem māksliniekiem radītu svētku noskaņu. Pēc diriģenta teiktā koncertā skanēšot tādi kā klasikas hiti, kas pazīstam tevi katram koncertu apmeklētājam. Šī koncertu programma Atvaram Lakstīgalam ir īpašā ar vēl kādu notikumu. Proti viņš diriģēs ne tikai Liepājas simfonisko orķestru un solistus, bet arī savu dēlu, jauno Rīgas domes skolas solistu Marisu Lakstīgalu. Es noteikti uzreiz teicu, jā, protams, aprunājoties ar viņu, vai viņš piekrīt, jā, bet katrā ziņā, jā, tas bija no orķestra piedāvājums un ļoti priecīgs esmu. Tad, kad mēs strādājam, mēs tiešām, jā, mēs kā tādi divi profesionāļi runājam par mūziku, vienkārši par tempiem, par mūzikas frāzējumu, par dinamikām un tā. Jaunajam talantam Marisam Lakstīgalam šī nebūtu nav pirmā uzstāšanās ar simfonisko orķestri. Pirms vairākiem gadiem Maris jau kāpis uz skatuves dēļiem Sikultas opera mūzikas svētkos, kad arī diriģējis tētis. Kā atzīst pats solists, ar tēvu strādāt esot visvieglāk, tomēr abi spējot saglabāt profesionālas attiecības, ja jārunā par darbu. Šajā koncertā Maris Lakstīgals uz skatuves iznāk vairāk kārt. Jaunietis atzīst, ka ir nedaudz jūtams satraukums, tomēr par to cenšoties nedomāt, jo galvenais esot koncentrēties uz darbu. Daudz strīdu nav parasti, jo visas kopīgi, manuprāt, sanāk, kur mēs kaut ko domājam. Man nav bijis šāds koncerts ilgu laiku, tāpēc šis noteikti ir tiešām liels pasākums priekš manis. Par notikumu šo koncertu sauc arī virtuozā vajulniece vecgada koncertu viena no solistēm Paula Šūmana. Paula Šūmana ir atzīta gan Latvijā, gan starptautiskajā arēnā, apsolvējusi Parīzes Nacionālo augstāko konservatoriju un Grācas mākslu universitāti, tagad labprāt sadarbojas ar pasaulē atzītiem orķestriem, tā skaitā Liepājas simfonisko. Viņa vecgada koncerta aizpildīs virkni temperamentīgu skaņdarbu, kā pat atzīst ikdienā emocijas krāj sevī, lai koncertos tās varētu izpaust caur vijoles stīgu. Šajā koncertā es pildīšu tādu uzkurinātāju lomu, jo man būs ļoti karstasinīga programma. Un tad es metīšu tās pagalītes un tad es jau iejūtos šajā lomā. Agnese Kuplēna, Ģirds Gercons, TV Kurzemes.